Joprojām sveicieni visiem Latvijas frizieriem un, protams, arī visiem tiem, kam ir burbuļvannas, jo burbuļvannām tagad ir plašāka nozīme kopš šī pandēmija, tātad viss notiek burbuļos. Šajā sakarā ir vērts atcerēties pagājušajā nedēļa, kur Eiropas čempionāta kvalifikācijas turnīra ietveros Latvijas izlase sagrauva Vāciju plus 21. Kas par spēli, kāda cīņa. Tur viss emocijas tur bija klāt un mēs priecājamies un tam līdzīgi, taču beigās, tad kad tas viss tika, teiksim tā, nopaļots, tad izrādījās, ka pirmo reizi kopš 2005. Gada mēs nespēlēsim Eiropas čempionāta fināla turnīrā. Nu neko darīt, tāda ir dzīve. Un te uzreiz uz karstām pēdām Latvijas basketbola savienības prezidents Vējoņkungs saka tā par trenera nākotni, tātad nu treneris kalps uzreiz ir piekārts kaut kur, par trenera nākotni lemsim, kad norims emocijas. Nu kā var norimt emocijas? Emocijas būs visu laiku, līdz ar to varbūt par treneru nākotni arī nelems, taču tie, kas domā, ka Latvijai nebija iespēja visu izšķirt, jo Bulgārija ar Grieķiju kaut ko tur vienojās un tam līdzīgi pēc maču vai tā spēle iegriezās un mūsu rokās nebija visas kārtas, nu bija gan. Mums vajadzēja uzvarēt 4 spēles un mēs spēlētu Eiropas čempionāta fināla turnīrā. Paudze ir izcila, kopumā es varu teikt, ka tas, kas ir redzams spēlē pret Vāciju, nu tāda paša deva, tāds kapiņš ar kapļiem lapstām un ar sirpiem un āmuriem. Nu, meitenes, visu cieņu. Bija pat prieks, un es pat turēju īkšķi. Varbūt, ka nav meitenes gājušas pie pedikīra un tur ar tiem nagiem paskrāpējuši vācietis attiecīgi, jo nu tāds fiziskais, kas tur tika nostādīts pretī vācu arī labām spēlētājiem. Un, nu, godīgi sakot, ja mums ir sausais atlikums, tad es piedāvātu izskatīt divas šādas versijas, jo nav jau tā, ka esam pie sasists sīls vai pie tukšiem traukiem un tam līdzīgi. Mārtiņš Gulbis treneris. Nu, zin kā, viņa vadīšanas stils ir savdabīgs. Ja viņš lamā tos skuķus un tam, kam ir bērni, tām meitenēm tas smaidru soliņam, zin kā, nu, ko tu vecīti te stāsti. Ja? Tām, kam nav tās pārdzīvo, protams, jā, varbūt arī asaras kaut kur nobirdina. Taču, ja Mārtiņš šitā bļauj uz meitenēm, tad es ieteiktu Vējonim piedāvāt Mārtiņu pakalpojumus vakcinācijas sakarā. Nu kā, ja vajag iepirkt vakcīnas, ja aiziet Mārtiņš Gulbis pie durvīm, tur pieklasē, vakcīnas vajag! Ja? Nu, viņš kā kliedz, nu, tas ir ārprāts. Ja, tur, es domāju, ka ierēdniecība tur uzreiz ar slapjām biksēm, attiecīgi nu, kasi padusis un domā, nē, šitam nevar neklausīt. Ja? Un tā kā Mārtiņš kliedz, tad mēs to varētu izmantot. Savukārt, Ilzīte Jēkabsone, mazais motoriņš, mazā ķeguma stacija, tā, kas jūt līdzi savai komandai, nu, vēl var pameklēt 10 gadus atpakaļ. Ja? Kā var viens cilvēks tā, teiksim tā, mobilizēt sev apkārt, pati izteikt, iet laukumā arī iemete, ņemās kā trak. Nu, zin kā, viņu varētu piedāvāt vai klonēt nu, pārējām sporta komandām, jo tāds rūķis ir vajadzīgs. Ja, un Latvijas dāmu izlases var priecāties, ka viņiem ir tāds rūķis, tā ir Ilze Jēkabsone, nu, visi pārējie. Nu ko, ja mēs, piemēram, hokeja sakarā ielaistu Ilzi Jēkabsone ģērtuvē, nu tur arī būtu stāsts par to, ka nu, viņi sapurinātu to sveču, 100% sapurinātu, jo nu, viņai ir viss rakstura īpašības. Nu ko, meitenes neraudēt, visi kārtībā, jo sieviešu basketbols kāpēc ir skaists? Tāpēc, ka tas ir tā kā pankūka cepšana, jums ir panna, bet nav pārējie instrumenti. Ja? Jūs griežat pankūkas ar rokām apkārt, piedeg, jā, nu neko darīt. Ja? Bet tā tas izskatās, tā spēle ir ārkārtīga dinamiska, neprognozējama un tāpēc skaist. Un tad, kad esat savus asariņus notraukuši pēc šī visa, ja, pasmaidiet, jo tāda paudze, kāda ir šobrīd, un tā spēle, kāda bija pret Vāciju, var tikai raisīt labas skatus nākotnē. Latvijas kamaniņu sportisti norāva jumtu San Moritz trasē visos vārdu nozīmēs, jo tas, kas notika pagājušās nedēļas nogalē, Latvijas kamaniņu sporta vēsturē tā nav bijis. Arī pasaules kamaniņu sporta vēsturē tā nav bijis, ja saprotam, kuras valsts dominē un kuras tur mēģina kaut ko darīt. Nu ko, San Moritz ir dabīgā trasa un tieši tāpēc ir ļoti skaisti, ka šādā te trasē izlīdzinās spēku samēru, uzsniegs niedziņš vai kaut kas tāds, ar slotiņu noslauk trasīt. Viss kārtībā, viss ir jauki un tehnikas tas īpatsvars vai tās smērs vai ko viņi tur silda, nesilda, nu, tas viss otrajā plānā. Bet tas ir jāvāk izmantot, jo visiem jau uzsniegs niedziņš. Un sniegs jau nesnieg tikai vienreiz gadā San Moricā. Ja? Ik pa laikam kādās no trasēm ir šāda laika apstākļa, varbūt siltāks, varbūt augstāk. Šajā gadījumā bija San Moritz un sniedziņš un mūsējie ņem un izceļ. Dubult uzvar divniekos.
Un te ir vērts pirms olimpiskajā sezonā pateikt, ka blakus šiciem tagad arī ir Mārtiņš Bots un Roberts Plūms. Un es teiktu tā, ka šici, jūs esat izaudzinājuši, vai es jums ir izauguši kapitāli konkurenti, un mums ir prieks, ka viņi nesā Latvijas formas tērps. Un Mārtiņš ar Robertu ir tagad parādījuši, ka šī uzvara pasaules kausa posmā tā kā ieved viņus tādās rožainās sērībās, domājot par nākamo gadu. Un, protams, ka dūši stiprina skaidrs, ka jāstrādā, jātrenējās un viss ir forši. Kas tur notika pārējiem, jo mēs dubulti uzvaru izcīnējām divniekos. Ja, tad, kāda mums tur daļa gar viņiem? Lai viņi tur mokās, lai viņi tur domā, lai aizbrūc. Jo atgādināšu, ka pasaules kausa nav tie mači, ka kāds domā, ka labi, mēs šoreiz atpūšamies. Ja? Varbūt kāds eksperimentē, bet arī tad, kad lieli eksperimentē, arī ar visiem eksperimentiem, visbiežāk viņi arī uzvar. Ne? Un, protams, 20-gadīgā Elīna Vītola. Elīna jau Siguldā šogad parādīja, ka ir tur viss kārtība ar to, ja kāpēc viņa nonākuši šajā sportveidā, ka viņai sanāk, ka viņai ir starts, ka viņu var uzstumt vai uzraut un pingvīni tik šķaud. Pingvīni tas ir uz rokām tās tie dzelokšņi. Un arī San Moricā dāmu konkurencē pirmā vieta. Vai nav skaisti? Attiecīgi, mēs vēl noapaļotu sniegputeni. Tas bija rītīgs sniegputenis, to, ko latvieši šagriez San Moricā. Noapaļot sezonu kopumā, vairāk maču mūsējiem nav, izņemot Latvijas kaut kādas noteikti sparingu mačus, kas te notiks, un arī tāda prestīža sezonas noslēguma sacīkstu, ko viņi ikgadu Siguldā piedāvātu viņš kopumā. Mēs arī varam priecāties par komandu stafetu, kas tika San Moritz atcelt, bet kopvērtējumā mēs esam šajā sezonā trešajā vietā, kas arī pasvītro šīs paudzes labo stāstu. Ja? Un ja mēs to visu varam pārnest vēl pēc gada trasēs, tad nedaudz skaidrī, trasē, olimpiskajā trasē, tad vispār skaisti, ja? Tā kā maleči. Ko, hokejs Rīga? Jā, hokejs Rīga, tad ir nolemts, ka Starptautiskā hokeja federācija vairs nezīlēs, bet iedalīja Rīgai visu turnīru. Tas no medicīniskā viedokļa ļoti saprātīgi, jo kā citādi, jo mētāt pa vairākām pilsētām, mēģināt tos burbuļus vai tos protokols ievērot, tas sadārdzina pasākumu. Tas arī nepalīdz sportistiem, jo rēķinām, ka vienā brīdī kāds jau kaut kur pievienosies, piemēram, ir priekšsacīgs, un pēc tam noskaidrojās labākie, un tad labākie kaut kur sabrauc kopā, un atkal maina tās vietas un viesnīcas, un tam līdzīgi Covid apstākļos, protams, ka tas ir ārkārtīgi tas samocīt. Un tas ir labi, ka Starptautiskā hokeja federācija to izlēma. Protams, ka tas viņiem prasīja daudz laika, protams, ka viņi nebija, teiksim, tā izlēmīgi, un viņi tur flirtēja ar Balkrievstāstu, ar Krievstāstu, tam līdzīgi, bet tas ir noticis. Mēs to čempi varam pacelt jebkurā gadījumā, tāpēc, ka mēs nekad neesam, teiksim, tā aptaisījušies rīkojot kaut ko lielu. Vai tas ir stāsts par dziesmasvētkiem, Eirovīziju vai hokeja čempionātu? Mēs to varam izdarīt. Iedodiet tikai naudu. Līdz naudai vēl tiksim. Tas sausais atlikums šobrīd ir tāds, ka no sportiskā viedokļa ir skaidrs kalendārs, Latvija sāks ar Kanādu. Tas ir labi, jo Kanādai vēl tajā brīdī, 21. maijā, būs tā kā pa pusē tā komanda, jo vienlīdz ar to nedēļu beidzās arī Nacionālās hokeja līgas regulārā sezona. Attiecīgi, visus uzreiz viņi nedabūs. Ja, savā sastāvā, gan jau tā turnīra laikā sabrauks, piebrauks, taču pirmā spēle būs tāda droši vien, ka no Eiropas kanādiešiem komplektēta komanda, kur kādi tur kaut kur varbūt plus mīnus tiks iezīmēt sastāvā, un mēs tādu komandu varam pamīcīt, it sevišķi uz mūsu ledes. Par mājas sienām ir grūti spriest, jo nekādas sienas jau īpaši nepalīdzēs. Tāpēc, ka visticamāk ar skatītājiem būs ārkārtīgi ierobežota pieeja klātienē šim turnīram, taču citādi jau varēs redzēt to visu tālrādēm, kā visu čempionāts un tam līdzīgi. Stāsts tagad par naudu. Ja? Plānots bija tā, ka Latvija rīko vienu grupu, un attiecīgi šīs vienas grupas izmaksas bija apmēram 8 miljoni. Tiksim tā, saimniecisks spriest varētu tā, veči uztaisam to grupu vismaz, ja, un nepretendējam uz neko vairāk. Bet tā kā sagriezās politiski viss tas stāsts ap
ap Baltkrieviju, nu tad beigalā mēs esam paņēmuši visu to. Starptautiskā hokeja federācija vēl nav noslēgus līgumu ar Latvijas hokeja federāciju, taču viņi ir saņēmusi garantijas no Latvijas valdības, un ar to viņiem pietiek, jo nu, beigalā kādām tie rēķini jāatmaksā. Ja Aigars Kalvīts, kurš ir goda vīrs Latvijas hokeja federācijā, ir teicis, ka tajā iepriekšējā reizē, tad, kad Kirovs Lihmans rīkoja pasaules hokeja čempionātu, viņš tā īsti nav sapratis, kur kas paliek naudas izteiksmē. Nu, mēs tagad varam tikai novēlēt, ka mēs sapratīsim, ka Aigars ar valsts naudu, jo valsts dotē šo pasākumu, ar valsts naudu izrīkosies godprātīgi. Tas būs liels summas. Tas, ko tagad kāds saka IHF, tur kaut ko dod, nu, starptautiskā hokeja federācija, nu, lai viņi tad arī pasaka, ko viņi dod. Bet neviens no IHF nekad neko nav devis pasaules čempionātiem, un ir pamatots aizdoms, ka nedos arī šajā reizē, jo viņi lielākās izmaksas par sveido apstāstu, kā atvest kausu un kā medaļas sarūpēt. Un arī tad ir atruna, ka medaļas arī paši vietējie var sarūpēt paši, ja viņi tā vēlas. Attiecīgi, mēs paskatīsimies, kurš tad beigalā šīs tāmas liks kopā. Novembrī, tad, kad Edgars Bunds, tas, kurš ir tagad nozīmēts par visa turnīra orkomitejas galveno, viņš teica tā, ka 6 mēnešus vismaz vajag, lai, ja Rīga visu čempionātu rīko, tad nu, 6 mēnešus vajag, lai tehniski savāktos. Ja, nu, šobrīd skaidrs, ka 6 mēneši vairs nav, attiecīgi ir jāpārskata ugunsdzēsības režīms, un tas patiešām būs tā kā, nu, tieši tādā formā tiks izpildīts, jo tēriņi būs lielāki nekā plānots, tāpēc, ka jāsasteidz daudz lietas, bet tas, ka tehniski var uztaisīt olimpiskajā centrā ledus laukumu, nu, tas nav sarežģīti. Ja? Tas, ka ir sakritis, ka mums uzreiz 2 pleķi izveidojās kā treniņa laukumi Daugavas stadionā, arī nekas slikts, ja? Jo no kompaktuma viedokuļa tas patiešām būs ārkārtīgi uzskatāmi un pārliecinoši, cik kompakti mēs šādu turnīru, nu, tas ir tā krīzes turnīra, ja? Krīzes turnīra varam uztaisīt. Te gan es gribu norādīt, ka visu naudas plūsumu veidos tāda sija, kas saucās Hokeja akadēmija. Tās liekas līgumu visticamāk ar Latvijas valdību. Nekas traks, tā var būt. Tikai vienīgais es gribētu nosaukt sija Hokeja akadēmijas valdes locekļus un tad ielikt daudz punktu. Jānis Zanuškāns, Viesturs Kozjols, Aigars Kalvīts un Juris Savickis. Pēc pēdējā uzvārda jūs paši saprotat, par ko būs stāsts. Ja? Ja šis cilvēks savulaik ar Latvijas gāzi tika galā, nu, Latvijai iešķiņķojot to, ko faktiski mēs neesam pelnījuši, vai mēs varējām daudz labākus noteikumus atrast, tad hokeja sakarā šī cilvēka atrašanās valdē, ja, arī daudz ko pasaka. Ja, tas nav nejauši. Tas absolūti nav nejauši vēl jau vairāk tāpēc, ka Jurim Savickim ir īpašuma tiesības uz arēnu Rīgu, un loģiski, ka viņš šajā stāstā arī saredz, ka viņš to nopelnīs. Protams, kad ir jānopeln, protams, ka ir jāsild kaut kādā mērā ekonomiku, un mēs te nevaram teikt, ka nevajadzēja varbūt rīkot vai tamlīdzīgi. No otras puses, tagad mēs dosim naudu viesnīciniekiem, forši, mēs palīdzēsim nu, apskaņotājiem, tur gaismu cilvēkiem, tur būs vesela virkna organizācija aģentūra, kas tā kā, nu, kā saka, latviešu varīsies, cepsies, grillēsies. Nu, tajā pašā laikā, ja visi kārtībā valstī, to var darīt, nekāda problēma. Taču pirms mēs tērējam tādu naudu, nu, uzdodam sev jautājumu, vai tiešām viss ir kārtībā, vai tiešām mēs šajos apstākļos neesam jau pārliecinājušies par izglītības sistēmas klibajām kājām, par medicīnas sistēmas klibajām kājām. Ja mums tās vidas ir sakārtotas, nekāda problēma. Dancojam, dejojam, spēlējam hokeju, ripu, futbolu, metam bumgrozā, bet ja tas tā nav, tad Kariņkungs jūs sagaidā stiprs un neviegls pārdoms par to, kāpēc tieši šāds cipars, šāda nauda tiek atvēlēt tam visam. Zin kā var jau teikt, nu jā, ja nedos hoķim, tāpat jau kaut kur izpļekarēs to visu. Nu jā, nu tik tālu mēs esam nonākuši, ka mēs tādā veidā šo te mūsu mazo projektu, kas saucās Latvijas valsts, esam tā kā nolikuši sev priekšplānā. Ja, nu, ja neiedos tur, tad tāpat nozags. Ja. Bet nu, tagad izskatās, ka tas tie nevis zakšanas manevri, bet apgūšanas manevri. Tie būs ļoti aktuāli Latvijai pasaules hokeja čempionāta kontekstā, jo celtniecības kartela Latvijā neviens nav atcēls, un attiecīgi šie celtnieki kopā ar politiķiem, nu kā, nu tur ir skaista nauda, skaista ātra nauda, un kāpēc lai tā nebūtu? Vēl paturpinot politisko stāstu,
ir vērts droši vien, ka pārdomāt par to, ja mēs kliedzām, nu, Latvija sāk kliegt, ka Baltkrievijā ir šis nedemokrātiskais režīms, un tāpēc viņiem nevajag rīkot pasaules čempionātu, tad nu, neko darīt. Mēs maija beigās šī nedemokrātiskā režīma sūtņus šeit sagaidīsim ar ziediem. Sāles maize latviešiem nav raksturīgi, bet gan jau tauta meitas dejos apkārt šai komandai, ko Lukašenko sūtīs, jo visticamāk tas būs zem tā paša karoga, kas Lukašenko režīmam piestāv šobrīd. Nu, un tādā veidā nu, Lukašenko varēs atrādīt arī savu politisko, nu, teiksim tādu mazo pirkstiņu vai nu pirkstiņu var arī no teiksim tā nu video izvēlēties un tad jūs saprotat par ko ir runa. Tieši tāpat mēs varētu paskatīties arī uz Krievijas izlases, kas brauks bez karoga, bez himnas. Tā te būs viņus pavadīs daudz cilvēku, lielākā daļa no viņiem ir sankcijas rakstos, ja, tāpēc arī gribētos paskatīties tagad uz Latvijas ārlietu resoru, kurš tik principiāli apstāv šīs lietas, ja. Nu, tad līdz galam esam principiāli. Ja jau mēs tādi bijām, tad, kad rādījām ar pirkstu Minskai, nevajag tur ar cilvēkiem tik rupji un nežēli izrēķināties, nu, tad tie, kas Dieva pavēls, viena daļa būs šeit, ja, sēdēs, skatīsies, hokeju baudīs un tam līdzīgi. Tāpēc nu, šo principiālu tā varētu mēs tikai novēlēt. Nu, un tad vēl jau stāsts ir par to, ka Krievi ar fāzelu gādību šobrīd ir izvirzījuši priekšplānā, nu, ja viņi savu himnu nevar spēlēt, nu, jāizvēlās kādu citu dziesmu, un tā būs Kaķuš. Kaķuš ir stāsts par meiteni, jaunākā paudze varbūt vispār nesaista ar šo neko tādu, bet Kaķuš arī otrā pasaules kara laikā bija tā kā tāds simbols gan zenīta artilērijas, padomju zenīta artilērijas triumfam, un tādā veidā tas arī iesakņojās tā sauktajā padomu ideoloģijas formātā. Ziniet, ja skan Kaķuša pēc Krievijas spēlēm, tas ir tas pats, ja pēc Latvijas spēlēm skanēt, mēs sitīsim tos utainos, mēs sitīsim tos zili pelēkos. Mēs sitīsim tos utainos ar vienu, mēs skan tos zili pelēkos ar vienu. Tas ir tieši tas pats. Vai mums to vajag, vai mēs to gribam? Nezinu, bet tāda ir tā sporta kārtība pasaulē, un to arī izbaudam. Armand, ja tev patīk video, tu spied patīk un abonēt. Nesanāk. Tas ir bez trīs gadījums. Skatītāji, spiediet jūs patīk un abonēt.